Re! Viss ēters ir te! Valdības pagājušās nedēļas lēmums paredz, ka valsts, pašvaldību iestādēs un valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrībās visiem nodarbinātajiem jābūt vakcinētiem pret COVID-19 līdz 15. novembrim. Ja līdz šim datumam nodarbinātais vakcināciju nav sācis vai pabeidzis, darba devējs nodarbināto atstādina no darba pienākumu veikšanas. Šādi gadījumi ir iespējami arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Ko mēs šorīt jautāsim dienesta priekšnieka vietniekam, ģenerālim Kristapam Eklonam. Labrīt! Labrīt! Ja runājam par COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātiem Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā, cik daudz dienas darbiniekiem šādu certifikātu pat labaņā ir? Praktiski mums šobrīd ir 73% amatpersonas ar zaļu vakcinācijas certifikātu. Tie jau ir gataviem tātad certifikātiem un kāds procents varbūt šobrīd jau ir kāds aplējis par to, cik ir jau sākuši? Vēl papildu vakcinācijas? Mēs praktiski katru nedēļu veicam tādu uzskaiti, cik te daudz mums kāda ir situācija dienas tāda vakcinēšanos jau pēdējos mēnešus. Un tad nedēļa atpakaļ mums bija 30%, nepilni 30%, kas nebija īsti izlēmušies, 28 precīzi. Kas nebija izlēmuši, kā viņi īsti rīkosies, vai botēsies vai nē. Tad šobrīd viņi mums ir 10%. Ļoti labs progress. Ja, un tieši tā, 10%, kas joprojām domā. Tāpēc es ceru, ka mūs nebūs situācija, ka nebūs potēti. Jā, bet jāteic, tomēr pie Saeimas nama pulcējās virkne dažādu cilvēku, kas iebilst pret vakcinācijas prasībām, pret ierobežojumiem. Un tur bija arī glābēji, formastērpos stāvēja, protestēja. Nu, un jāteic, cilvēki dalījās dažādās pārdomās arī sociālajos tīklos, un starp tām ļoti dominēja viedoklis, ka nu, kā tad tā glābējs, kuram ir iespējams mani jāglābi, un viņš šādi rīkojās. Jā, tas bija ļoti nepatīkams solis priekš glābšanas dienesta, nesaskaņots. Mēs par to nezinājām. Mēs uzzinājām praktiski no mass medijiem par to, ka tāda aktivitāte notiks. Tas bija atsevišķas personas par nožēlu formās, kas atļāvas iet uz formās un izteikt šādu neapmierinātību, jo dienesta pozīcija nav tāda. Dienestam ir pilnīgi skaidrs, kas ir jādara. Valdība mums pateikusi šobrīd, ka dienestam ir nepieciešams potēties. Un mēs zinām, kāpēc. Jo mums visi zina mūsu devīzi. Viens par visiem, viss par vienu. Bet mums vēl ir iekšā tāds vēl viens teiciens, kas gan cits, ja ne mēs. Un tad precīzi jūs piezīmējāt. Patiešām, kas gan cits, ja ne mēs. Un tad jautājums šiem kungiem, kas bija aizgājuši, vai viņi varētu to pateikt. Mums ir jābūt gataviem uzņemties lielāku risku nekā parastam iet sabiedrības pārstāvim. Tāpēc tas ir dienests ar speciālām sociālām garantijām, ar speciālām veselības prasībām, ar speciālām fiziskām prasībām. Te ir tā izšķiršanās katram personīgi. Vai viņš ir gatavs būt dienestā, vai viņš nav? Tas ir brīvprātīgi. Tie ir tādi pilnas slodzes štata darbinieki? Jā. Jūs jau minējāt, pirms nedēļas bija šie 28%, nedēļas laikā tiešām ievērojams progress, 10% šobrīd šie neizlēmušie. Kā vispār tiek runāts dienestā ar šiem darbiniekiem, kuriem ir šāds viedoklis un nevēlēšanās potēties? Mēs pusgadu cītīgi pārliecinājām savus darbiniekus par to, ka ir nepieciešams potēties, jo mēs ļoti labi atceramies pavasari, kad mēs bijām tuvu kritiskajām situācijām. Mums nācās atsevišķās pilsētās pat samazināt savus kapacitātes, jo vienkārši nebija darbinieki, kam dežūrēt. Bijām pussoli no tā, ka mums būtu nācies slēgt ciet struktūru vienības, vismaz mazākās. Mēs apzināti rēķinājām, konsultējāmies ar mediķiem un mēģinājām apzināt tos riskus, kādi ir šoruden, un pilnīgi skaidri zinām šobrīd, ka tie riski ir vēl augstāki. Un mums nav nemaz izvēles, mums nav tiesību šobrīd nerīkoties. Un tāpēc dienestam ir pilnīgi skaidra pozīcija, ka ir nepieciešams potēties, lai nodrošinātu dienesta darbības nepārtrauktību. Nu, jāteic, ka diemžēl ir daļa, neliela daļa, bet tomēr tad ārkārtīgi ar savu stingro pārliecību daļa sabiedrības, kas šķiet nu, nekādīgi nav ne pierunājama, ne paskaidrojumi, tur loģiski strādā, nu, nekas nestrādā, tur ir nelokām šī nostāja. Kas notiks ar šiem
dienesta darbiniekiem, kuriem ir tomēr tā nelokāmā nostāja pēc 15. novembra? Jā, ir mums izskatās, ka arī tādi nelokāmi darbinieki. Es ļoti ceru, ka viņi pieņems paši lēmumu. Beigās neviens viņam neliek šobrīd nolikt no klīnas. Ir krīzes situācija uz 3 mēnešiem izsludināta. Ejam prom no dienesta, ja mēs nevaram šī krīzes situācija, nespējam uzņemties kaut kādu iemeslu pēc šo papildus risku. Ejam prom, nākam pēc 3 mēnešiem atpakaļ. Protams, jā, mēs uzdosim 20 jautājumus, vai patiešām jūs motivācija būt dienestam, vai patiešām jūs esat gatavi, bet jā, mums ir vajadzīgi darbinieki, un es paredzu to, ka mēs ņemsim tādus darbiniekus arī atpakaļ. Tāpēc šobrīd, lūdzu, primāri es ceru uz to, ka viņi paši pieņems lēmumus, nevajadzēs nonākt līdz kaut kādiem jau mehānismiem, ko ar viņiem darīt. Bet plānotais ir no 15. novembra, mēs atstādināsim šos darbiniekus, jo viņi savas vainas pēc nebūs īstenojušas tās prasības, kas ir izvirzītas šobrīd dienestam. Jūs minējāt, ka iepriekš bija diezgan smaga situācija struktūra vienībās ar saistībā ar COVID-19 izplatību. Kāda šobrīd situācija? No vakcinācijas aptvēra sasniegusi jau 73%, daudz ir sākuši jau vēl šo kursu. Kāda šobrīd situācija dienestā? Jā, arī šai ziņā var pateikt, ka situācija sliktāka nekā pavasarī. Mums jau šobrīd ir aptuveni 50 cilvēki saslimuši. Vai nu ir kontaktpersonas, visā tā gadījumā nav spējīgi veikt dienesta funkcijas. Nu, tad mēs atkal nonākam pie tā paša, lai ātrāk atgrieztos ierindā. Tomēr mēs, tas ir pilnīgi visur jau redzams un pierādījies, ka tie cilvēki, kas ir vakcinējušies, pārslimo ātrāk, vieglāk un ātrāk atgriežas ierindā. Kur slimo Rīgā reģionos? Gan. Nav tāda izteikta varbūt lokācija, kur... Bet vai ir indikācija, ka kāda no struktūra vienībām ir jāslēdz? Jā, bet mums ir liels dienests, un mēs atceramies stiklu ugunsrēku, mēs braucām no Daugavpils dzēst uz Kurzem ugunsrēku. Līdz ar to mēs, protams, rīkosimies līdzīgi arī šajā gadījumā. Mēs pārdislocēsim no vienas struktūra vienības uz otru amatpersonas, lai varētu nodrošināt iedzīvotājiem pakalpojumu. Bet kurā struktūra vienībā pat labi varētu būt tāda viskritiskākā situācija? Viskritiskākā situācija ir mazajos postiņos, kur ir ļoti mazs cilvēku skaits. Un attiecīgi, ja tur pusi nav vakcinējusies, tad mēs jau esam stipri satraukušies, kas tur notiks rīt. Jā, nu vēl viens būtisks jautājums vispār par dienesta darbību, protams, ir tas, kā dienests tiek finansēts. Un tas ir jautājums par nākamā gada valsts budžetu. Daudz esam runājuši par to, ka glābēji brauc ar vecām mašīnām, gana daudzām joprojām, kas knapi turās kopā un ripo uz goda vārdu. Tāpat laikā ir arī jauna depo uzcelta, ir arī kāda jauna tehnika iepirkta. Kāds iezīmēs nākamā gada budžets un līdz ar to arī darbs dienestā? Iezīmējās jau skaists jautājums, kāds viņš būs. Viņš ir iezīmējies skaists ļoti bieži, bet rezultātā mēs jau gandrīz 5. gadu neesam saņēmuši nevienu centu par priekš jaunu mašīnu iegādes. Un tāpēc mēs gaidīsim tomēr to brīdi, kad tie lēmumi tiks pieņemti jau galēji un ka tā nauda tiks jau aizies pirmajos iepirkumos. Bet plāni ir lieli, jā, plāni ir lieli un optimistiski par to, ka mēs būvēsim jaunus depo. Kopumā tie varētu pat būt apmēram 16 jauni depo, daži no dažādiem finansēšanas avotiem. Tas būs te vai 70-80 jaunas mašīnas, ja mēs atkal dabūsim pilnu finansējumu, kas gan biežāk ir nācies šajā aspektā vilties nekā priecāties. Un tai skaitā, kāpēc mēs šī krīzes situācijā mums nākas varbūt kādiem cilvēkiem, kolēģiem atkrist no mūsu rindām, mums ļoti grūti nomodelēt ārkārtējās situācijas. Mēs tā arī par visiem neatkarības gadiem neesam spējuši uzbūvēt ugunsdzēsējiem atbilstošu poligonu. Nav kur trenēties ugunsdzēsējiem. Jo mums dienestiem darbiniekiem ir jābūt gataviem uzņemties to risku. Ne katrs spēj mājās sēžot to nomodelēt un būt gatavs tieši nodarbības poligonos, nodarbības koledžas. Jā, mums koledži ir tāds padomu laiku atavismas palicis. Nu, te mēs drusiņi redzam sekas, kad netiek ugunsdzēsēji pienācīgi trenēt un gatavoti ārkārtējām situācijām. Ko apsolījums ir ieguldīt iekšlietās, to starp arī, protams, glābšanas dienestā. Jā, un vēl sarunas noslēgumā cits temats. Nākamdēļ sāks skolēnu brīvlaiks, skolēni dosies atpūtā. Kāds atgādinājums un aicinājums no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta puses par drošību skolēniem šajā laikā?
Šai ziņā mēs esam izvērsuši plašu programmu skolās, kā apmācam bērnus cilvēkdrošības. Mans aicinājums būtu bērniem ļoti uzmanīgi klausīties, ko viņiem stāsta skolās stundās, jo tur tā aptvere, ko viņiem stāsta, ir ļoti plaša, un viņi pēc tam ir labi palīgi, kā apmācīt vecākus savus. Sargājam vienkārši, domājam, ko daram, un arī vecāki neesam pasīvi, stāstam, mācam savus jauniešus. Ko, rūpējamies par drošību un paldies dienesta cilvēkiem par darbu. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Šorītā mēs sarunājamies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas priekšnieku vietnieku ģenerāli Kristapē.